tās uz diviem atsākt vietu. Kurjerā! Rožu kobrim, kurš ir apēcis! Kurš ir apēcis! Un tad mums ir arī Jā,
ieguldīju nu, savu partneri. Tāpēc tieši šim konkrētiem cilvēkiem es šeit brīdī gribēju atteikties. Mana kolēģa Aivita ir tā, kas es mamma. Šitā ir otra mamma, jo mēs abas divas pavisam saldīgos nolūkos 10 gadus sapņojām par šī projekta realizāciju. Pavisam saldīgos tāpēc, ka mums pašām ir bērni, man viens viņai divi, un mēs esam ārkārtīgi priecīgas par to, kad izdevās realizēt. Sākšu raudāt un likt pati. Tagad vēl tas, es palūkšu tos, kuriem es aizsūtīju mazu ielūgumu atnākt tuvāk. Tas ir strabāka pārstāvī Mārcis, galvenais direktors būs pēc tam, ja? Es gribu redzēt šeit Mārci, Reinholdu, projektētāju Artūru, Jūrmalas meža parku pārstāvi Kasparu, Būzkaugu Raimondu un Jāni no Gumimiks. Gītu, Gītu, protams, Gītu. Un Telma Māri. Kamēr visi nāk, es izstāstīšu. Negribējās dot tādu pārastu, klasisku pateicības rakstu. Es palūdu saviem kolēģu bērni uzzīmēt jums taltītu tevišķu pateicības rakstu. Tad no lūkšu lielos māksliniekus nākt un dāvāt savu veltījumu, jo viņi, kā redz, ir tie, kas šobrīd bauda to vislielāko labumu. Kā jau teicām, šis ir parka pirmā kārta, un vislielākie iegūti ir tieši bērni, jo ir divi lieli rotaļu lapumi. Nākotnē es gan nekāds priekšsēdētājam, viņš teica, varbūt. Viņš pavisam noteikti pačakstēja, ka jā, otra kārta nākamgad būs ļoti svarīgi. Lūdzu, visi zin savus sveicamos, lūdzu! Aplausus, lūdzu, lieli mākslinieks šķirās lielam asarām no saviem darbiņiem, jo tie ir tapuši grūtā sūrā, ilgā darbā. Varbūt visiem varat parādīt šos darbiņus. Un vēl viens maziņš paldies no manis. Man ir tāds pavisam sevišķs instruments, kas jums noteikti nav nevienam cienījamie darba kolēģis, kā jūs gribētu saukt. Tas ir smukuma mērītājs, tā kā mēs esam pilsētu tukums uz smuku.